Labdien! Es esmu homeopātiskās aptiekas farmaceits Uģis, un šodien es jums pastāstīšu par homeopātiju un homeopātiskajiem preparātiem. Homeopātija ir alternatīva ārstniecības metode, kuras pirmsākumi ir meklējumi 18. gadsimta beigās. Homeopātijas pamatlicējs ir vācu ārsts Samuels Hānemans, un galvenie homeopātijas pamatprincipi ir līdzīgs ārstē ar līdzīgu un mazās devas likums. Tā vietā, lai koncentrētos tikai uz konkrētas slimības simptomiem, homeopāti koncentrējās uz pacienta fizisko, garīgo un emocionālo stāvokli. Homeopātisko līdzekļu gatavošanā tiek izmantotas dažādas augu valsts izejvielas, dzīvnieku valsts izejvielas, bioloģiskais materiāls un dažādi ķīmiski savienojumi. Homeopātisko esenču gatavošanā tiek izmantotas svaiga auga visas daļas, savukārt tinktūru gatavošanā tiek izmantotas sausa auga konkrētas daļas. Lai iegūtu zāles homeopātiskajās devās, ir nepieciešams tās pakāpeniski atšķaidīt. Zāļu atšķaidīšana notiek secīgi pēc centezimāla vai decimāla skalas gatavošanas principiem, kas ir aprakstīti homeopātiskajā farmakopejā. Homeopātiskajā aptiekā tiek gatavot zāļu līdzekļi dažādās formās. Šīs formas ir globuļi, šķīdumi, iekšīgi lietojumi šķīdumi, ārīgi lietojumi šķīdumi, tā skaitā eļļas, triturācijas, tabletes, ziedes un svecītes. Atceries, ka ne visi homeopātiskie preparāti der visiem un ir vienlīdz efektīvi. Homeopātiskajos medikamenti, kas der vienam, nevienmēr der arī citam, neskatoties uz to, ka simptomi ir līdzīgi. Un ņem vērā, ka homeopātiskos medikamenti sasniedz savu iedarbību vislabāk tajā brīdī, ja tiek lietot ilgtermiņā. Ja vēlies ārstēt sevi, nevis savu slimību, tad dodies pie sava ārsta homeopāta un tiekamies homeopātiskajā aptiekā.